Pērnā gada 8. decembrī jau 12. Gadu pēc kārtas Latvijas investīciju un attīstības aģentūra sadarbībā ar ekonomikas ministriju rīkoja konkursu eksporta un inovācijas balva. Šajā konkursā kategorijā eksporta spējīgākais komersants otro vietu ieguva SIA CrossChem. CrossChem ir Latvijas uzņēmums ar 10 gadu pieredzi, kurš ir vienīgais Baltijā autobūs asociācijas VDA akreditētais atbūru ražotājs. CrossChem ir sevi parādījis kā konkurētspējīgu autoķīmijas ražotāju pasaulē. CrossChem ir izdevies izveidot oficiālās pārstāvniecības Igaunijā, Somijā, Zviedrijā, Slovenijā, Krievijā, Japānā, Hongkongā un Austrālijā. Bez atbūvu CrossChem klientam piedāvā autoķīmijas, tas ir veistikla tiejušanas, motoru dzēsēšanas un citus šķidrumus. Tāpat liela popularitāte uzņēmēju vidū ir iegūšas CrossChem degvielas uzglabāšanas un uzpildu sistēmas. Šobrīd atrodamies CrossChem baramo kravu pārkraušanas un fasēšanas terminālā Jaunolēnē. CrossChem termināls ir radīts nodrošināt augstu kvalitātu produkcijas pārkraušanai, fasēšanai un uzglabāšanai. Terminālī šobrīd spējam pieņemt baramās kravas pa dzelzceļu, pārkraut pa tiešo autotransportā vai safasēt maisos 350 līdz 500 tonnas dienā. AdBlue šķidrums attīra izplūdes gāzes, sargājot vidi un cilvēkus, un kompānija CrossChem ir vienīgais akreditētais šī šķidruma ražotājs Baltijā. Rīgā ražoto produktu piegādā 23 valstīm visā pasaulē.